Vai esat gatavi sestdienas vakara Latvijas loto izlošu raidījumam? Mēs esam! Ar mums kopā šovakar optimisma pilnais Lauris Zalāns. Esiet sveicināti! Nezinu, vai katru dienu esmu optimists, bet nākot uz izlošu studiju man tiešām vienmēr ir priecīgi ap sirdi. Un tas saprotami. Nākamās 10 minūtes mums visiem kopā būs iespēja piedzīvot daudz labu lietu. Tiks izlozēti un nosaukti skaitļi, noskaidrotas un paziņotas uzkrājuma prognozes un sveikti arī papildspēļu laimētāji. Šī ir mēneša otrā sestdiena un tas nozīmē... Un tas nozīmē, ka īpaši vērīgiem vajadzētu būt Moment Loterijas miljons papildspēles dalībniekiem. Rezultātus paziņosim tuvāk raidījuma beigām, bet jau zināms, ka ar 1000 eiro sveiksim 10 dalībniekus. Taču sāksim ar to, ka šoreiz atskatīsimies uz iepriekšējo divu nedēļu veiksmes stāstiem. Tieši tāds bija arī mans plāns. Un sāksim ar, nu jau pieminēto, Moment Loteriju miljons. Tajā ir laimēti vēl 4-3 tūkstoši eiro laimesti. Šajā Moment Loterijā tas ir noticis jau 51 reizi. Atzīšos, ka es, un domāju, arī visi Moment Loterijas miljons dalībnieki ļoti gaida, kad tiks laimēts nākamais līdz šim Latvijas Moment Loteriju vēsturē lielākais laimests 1 miljons eiro. Atgādināšu, ka savus īpašniekus nav atraduši vēl 3 lielie laimesti. Paveicies arī kādam sporta loterijas dalībniekam laimēti 5000 eiro. Sporta loterijai noteikti sabiedriskā labuma mērķis. Ar tās dalībnieku palīdzību tiek atbalstīta lieliska iniciatīva. Kustība, kas vieno. Katru nedēļu 5000 eiro sporta dzīves uzlabošanai saņem kāda skola, projekta, sporto visa klase dalībniece. Cik skolas jau saņēmušas šo vērtīgo atbalstu? Līdz šim jau 82 skolām piešķirta 5000 eiro. 33 skolas atbalstu saņēmušas jau 2 reizes, bet 8 pat 3 reizes. Nu vai nav kolosāli? Un tas viss pateicoties jums, mūsu loteriju dalībniekiem. Bet ar to mūsu šī vakara veiksmes stāsti nebeidzas. Jā, man vienmēr ir prieks, ja kādā no mūsu Moment Loterijām tiek laimēts tās vērtīgākais laimests. Un šoreiz īpaši veiksmīgi ir bijusi Moment Loterija, kuras nosaukums silda katra maidzīvnieka īpašnieka sirdi. Moment Loterijā ķepas laimēti 55 tūkstoši eiro. Starp citu, arī veiksminiecei mājās ir suns. Tieši tāpēc viņa bija nolēmusi izmēģināt veiksmi šajā Moment Loterijā. Vai ar to visi veiksmes stāstīs stāstīti? Nē, pašu veiksmīgāko atstāju uz beigām. Ļoti populārajā simtgades loterijā laimēts 100 000 eiro laimests, un tas notiek jau 64. reizi. Šoreiz tik ļoti vērtīgais laimests ir atklāja zem pieneņpūka simbola. Bet ne jau tikai laimestus un izklaidi mēs saņemam no loterijām. Nauda no Latvijas Loto loterijām atgriežas valsts un pašvaldību budžetos palīdzot realizēt mums visiem svarīgus projektus. Tāda ir mūsu paša loterija. Sveicam visus laimētājus un vēlam veiksmi arī turpmāk. Domāju, ka veiksmi noderēs jau nākamnedēļ visiem mūsu jaunās papildspēles Viking Loto piedzīvojumu auto dalībniekiem. Jo trešdien noskaidrosim gan 1000 eiro laimētāju, gan otro no 11 pretendentiem uz jauno automašīnu. Tas 17. aprīlī, bet jau tūlīt ielūkosimies ļoti vērtīgajā vakardienas Eurojackpot izlozē. Tā arī darām. 12. aprīļa Eurojackpot izlozē varēja laimēt 86 miljonus eiro. Šoreiz tika izlozēti šādi skaidļi. 1, 34, 39, 47, 49 un papildu skaidļi šoreiz ir 1 un 12. Šobrīd jūs ekrānā redzat, pie kādiem laimestiem ir tikuši vakardienas Eurojackpot spēlētāji. Cik naudas būs iespējams laimēt 16. aprīļa Eurojackpot izlozē? Uzkrājuma prognoze turpina pieaugt un otrdienas vakarā tā būs jau 98 miljoni eiro. Uzkrājuma prognoze par uzminētiem 5 skaitļiem un tikai 1 papildu skaitli – 4 miljoni eiro. Sestdienas izložu vakaru turpināsim ar Jokers ciparu izlozi. Kā iespējams pretendēt uz Jokers laimestiem? Pavisam vienkārši. Piedaloties kādā no skaitļu loterijām, nepieciešams ar jā apstiprināt dalību. Vai ticis kāds laimests un cik vērtīgs tas ir, uzzināsiet salīdzinot kuponu numuru ciparus ar izlozētajiem. Jo vairāk ciparu nobeigām sakrīt, jo laimests vērtīgāks. Vai laimests būs arī par sakritušiem pēdējiem diviem? Obligāti. Tie būs 15 eiro. Bet es turēšu
abus īkšķus, lai kādam sakrīt pēdējie seši, jo tad būs laimēts Džokers lielākais laimests – 150 tūkstoši eiro. Džokers ir atbildīgs arī par Latloto izlozes papildu skaitli. Un tas ir norādīts arī jūsu Latloto 5 no 35 izložu kvītī un ir vērtīgs un strādā pat tad, ja Džokers šovakar nemaz nav spēlēts. Vai papildu skaitļa vērtība ir nemainīga? Jā, ja paveiksies ar visiem pieciem Latloto skaitļiem un arī papildu skaitlis sakritīs, tad tas jūsu Latloto laimestam pieskaitīs vēl 100 tūkstoši eiro. Izklausās pēc lieliska plāna. Džokers pirmais cipars 8, otrais 5, trešais 4, ceturtais 5, piektais 1 un sastais, kas ir arī papildu skaitlis, 3. Papildu spēlē Džokers laimējuši kuponu numuru cipari 8, 5, 4, 5, 1, 3. Kad papildu skaitlis noskaidrots, ir īstais brīdis Latloto 5 no 35 izlozei. Vai papildu skaitli šovakar būs vērts salīdzināt, to uzzināsim pēc brīža. Vispirms jāskatās, vai šovakar kādam būs izdevies uzminēt tos 5 skaitļus, kuri būs redzami uz izlozētajām bumbiņām. Un ja būs? Tad būs laimēt šī vakara vairāk nekā 31 tūkstoti eiro vērtais Latloto uzkrājums. Un tad gan jāskatās, kas ar papildu skaitli. Un ja sakrīt arī tas? Tad sākas pati labākā daļa – saskaitīšana. Latloto uzkrājums plus papildu skaitļa 100 tūkstoši, kopā tas ir lielais laimests – 131 tūkstotis 290 eiro. Latloto 5 no 35 pirmais skaitlis ir 3, otrais 4, trešais 8, ceturtais 12, piektais 10. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 3, 4, 8, 10, 12 un papildu skaitlis šovakar ir 3. Un nu laiks veiksmīgajiem Džokers 7 cipariem. Arī šajā izlozē, līdzīgi kā Džokers, uz laimestiem varat pretendēt tad, ja piedaloties kādā no skaitļu izlozēm, ir apstiprināta dalība Džokers 7. Arī šeit laimesta vērtība nosaka tas, cik kuponu numuru cipari no beigām sakrīt ar izlozētajiem. Vai nu jau iesaistīti visi 7 kuponu numura cipari? Tieši tā, tādēļ jau tas ir Džokers 7. Un ne jau par velti mēs tos saucam par vērtīgajiem cipariem. Un ja veiksme šovakar būs kopā ar jums, un sakritīs visu 7 ciparu kombinācija, būs laimēts Džokers 7 lielākais laimests – 750 tūkstoši eiro. Lai izdodas! Džokers 7 pirmais cipars – 2, otrais 6, trešais 1, ceturtais 1, piektais 4, sestais 3, septītais 9. Papildu spēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kuponu numuru cipari 26 11 4 3 9. Un nu uzzināsim, ko šis vakars nesis mūsu izložu dalībniekiem. Jūsu uzmanībai izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Un pienācis brīdis uzzināt Momentloterijas miljons papildspēles aprīļa izlozes rezultātus. Ja Momentloterijai ir papildspēle, tas nozīmē, ka arī nelaimējusi biļete var atnest laimestu. Tikai ar vienu noteikumu. Tā papildspēlei jāpiereģistrē. Tieši tā. Aprīļa izlozē piedalījās 31888 nelaimējušas miljonas biļetes un lūk 10 veiksmnieku vārdi. 1000 eiro šodien laimē Dace Greize, Elīna Vecvagare, Kristaps Sidorenkovs, Māris Ramanis, Aigars Lūsa, Uldis Stepiņš, Andris Baltiņš, Ieva Reine, bet Vita Noriņa kopā laimēja 2000 eiro, jo tika izlozēta divreiz. Lauri,
Vai tev šovakar ir labi padarīta darba sajūta? Roku uz sirds liekot varu teikt, ka ir gan. Visu, kas bija ieplānots, esam paveikuši. Skaitļi tika izlozēti un uzkrājām prognozes nosauktas. Laimētāji apsveikti un visi arī veiksmes stāsti izstāstīti. Arī es varu doties baudīt brīvdienas. Ko sola laika prognoze? Es teiktu tā. Tiem, kuriem sirdī pavasaris, tas nemaz nav tik svarīgi. Man ir ideāls brīvdienu plāns. Tur noteikti būs brauciens pie dabas un visādu gardumu ēšana. Lai arī jums jaukas brīvdienas un patīkamiem notikumiem bagāta nākamā nedēļa. Atā! Lai piepildās!